Latvijas Mākslas akadēmija jau 30 gadus ik pavasari rīko topošo dizaineru modes skates. Atzīmējot šo jubileju, šodien Rīgas cirka vēsturiskajā ēkā norisinās LMA modes skati ar devīzi Kliedziens, kurā varēs redzēt 18 jauno dizaineru veidotas kolekcijas. Rīgas cirkā šobrīd atrodas arī mana kolēģa Līga Gaigala. Sveiciens, Līga! Sveiki, labvakar, Edgar, labvakar, skatītāji! Tiešām Latvijas Mākslas akadēmijas modes dizaineru skats šodien ir ļoti īpaša. Šī ik pavasara tradīcija atzīmē 30 gadu jubileju. Un kur gan līdz šim skats nav notikušas? Gan Tirgus paviljonā, gan tramvaja depo, pat peldbasēnā, un šovakar mēs esam Rīgas cirkā. Un es uz sarunu esmu aicinājusi Latvijas Mākslas akadēmijas modes katedras vadītāju un arī šī skatas producenti Agnese Nerņicka. Labvakar! Labvakar! Tātad šīs skatas devīze ir ļoti skaļa, kliedziens. Kāpēc un ko tas nozīmē? Tā drīzāk ir atbilde uz to, ar ko nākas saskarties mūsdienu šodienas modes dizaineriem, vispār dizaineriem un īstenībā ne tikai Latvijā, visā pasaulē. Tā ir atbilde uz informācijas pārbagātību, tāpat tās uz lielo konkurenci. Un, jā, un es domāju, ka šodien, šovakar noteikti skatītājiem es novēlu izbaudīt gan tādu dvēseles kliedzienu, gan arī tādu, gan kliedzienu miesai, gan dvēselē. Es domāju, sanāks. Tā sapratu, ka būs skaļi arī. Ļoti. Jums rokā ir arī viens unikāls izdevums, kas līdz šim nav nekad bijis tapis uz šīm skatēm. Tas ir kas pastāstīt? Šoreiz tā ir grāmata. Ja ierasti tas ir buklets vai katalogs, tad jā, šoreiz tā ir ļoti skaista grāmata, kurā var redzēt visus šī gada modes dizainerus, studentus, skaistās fotogrāfijās. Un šeit ir arī apkopoti vairāk kā 50 dažādi citāti, gan no pasniedzējiem, modes mīļotājiem, gan dažādiem modes ekspertiem. Modes tas tāds labs atmiņu katalogs. Jā, un šim izdevumam mēs piesaistījām fotosesijām 3 dažādas fotogrāfus un arī modes katedras absolventi Sabīnu Grozu. Paldies! Bet vēl es gribu aicināt uz mazu sarunu īsu. Latvijas modes akadēmijas studenti Jurģi Emīli Liepiņa, kam šī ir pirmā skate. Paldies, Agnese! Kādas ir sajūtas? Labvakar! Nu, sajūtas ir brīnišķīgas patiesībā. Būs lielisks jātis. Es nezinu, ko es vēl vairāk varu pateikt. Ja jūs neesat šeit, nu, varat vienīgi pieslēgties Instagramā Mākslas akadēmijas modes dizaina profilam. Kāda būs tava kolekcija? Īsumā mēs meklējam robežu starp vulgāro un gaumīgo. Un koncepts ir diezgan slidens, jo katram tā robeža ir citur. Skaidrs, paldies tev un veiksmi. Meklēsim arī mēs robežu caur gaumīgo un visu labu. Lai jums šovakar arī jauks vakars. Edgar?